Čau, draugi! Čau visiem! Tad šodien mums ir Geomax Zoom 75 un Geomax Zoom 95. Tad paskatīsimies, ar ko viņi atšķirās un nu, kas, jā, savstarpēji, kas katram kādam ir vairāk, kādam mazāk un tādā veidā. Tad ar ko viņi atšķirās? Abi divi instrumenti principā, ja es skatos, tehnisko specifikāciju, ja, kas man ir, un jūs arī, kad pieņemsim iet iekšā specifikācija, skatāties 75. ar 95. Pirmais, protams, vizuāli jūs redzat, ka šeit ir cits rokturis augšā, jo tas saucās long range Bluetooth. Tā kā jūs varat strādāt aptuveni 5-6 metram attālumā no jūs iekārts, bet šeit tas diemžēl nav. Pēc tehnikas specifikācijas es redzu, ka Zoom 75 un Zoom 95 principā nekas nav tāds atšķirīgs, ja, kā jau Edīrs bija minējis. Nu, lūk, tagad arī 75. Ir iespēja uzlikt Bluetooth long range. Ja, divas iekārtas tagad, ja jūs skatāmies, kurš no viņiem ir 75, kurš ir 95, tad izskatās laikam šitais. Bet 95 un 75. Tā kā jūs varat arī piepirkt klāt, protams, long range Bluetooth un darboties ar viņu kā ar 95. Bet ir viena nianse. Tā nianse slēpjas, ja es skatos to visu tehnisko specifikāciju, tad te ir tikai Scout 360 Prism Search Range. Ja? Tas nozīmē, ka 95. ir šitais. Ja, un viņš meklē jūsu prizmu ap savu asi, ja viņš viņu pazaudējis. 75. meklē tikai savā diapazonā. Lai parādītu, kā tas viss izskatās, mēs tagad paņemsim, pieslēgsim pie XPad Ultimate mūsu iekārts. Un es aiziešu prizmu un parādīšu, kā reāli izskatās, kad pazaudē prizmu. 75. Nē, tas ir 95. 95. un 75. Tagad salīdzināsim, kā katru no šīm iekārtām atrod prizmu. Sāksim ar 95. Tātad prizmu viņš ir atradis. Tā. Tagad paskatīsimies, kas būs, ja viņš pazaudē prizmu. Lūk, tā prizma ir pazaudēta. Tagad skatāmies, ja man parādās prizmas, kā tiek meklēta prizma. Tā sākumā viņš logā meklē, un tagad viņš griežās pa 360 grādiem un meklē prizmu. Un skatāmies, vai viņš atradīs. Jā. Uz augšu uz leju tiek veikts kustības, lai arī atrast prizmu. Un prizma ir salokota. Tātad es atslēdzos no 95. un pieslēdzos 75. Tagad viņš seko līdz prizmai. Un tagad paskatīsimies, kas notiek, kad viņš pazaudē prizmu. Tā, prizma tiek pazaudēta, man parādījās, ka nav loks, un tagad man rādās, kad viņš meklē prizmu. Lūk, jūs redzat, ka notiek funkcijas pārsvarā tikai logā. Protams, ir, ja jūs esat aizgājis prom no šitā leņķa, kur viņš meklē prizmu, ir iespējams manuāli ar funkcijām pagriezt viņu pretīm sev, lai pēc iespējas ātrāk atrastu prizmu. Jā. Jā, tiek. Jā, prizma ir sameklēta. Tagad redzat, viņš seko tieši tāpat līdz kā 95. Jā, redzat, cik labi gan uz aužu, gan uz leju. Principā netiek prizma pazaudēta, attālums šeit ir maksimums 2 metri. Un vispār ļoti, ļoti labi seko līdz. Jā, jā vispār, kā var redzēt, jā. Esmu tuvāk, viņš pazaudē. Aizgāja priekšā, jā. Ir aizgājis, bet uz to attālumu, kas ir, kur bija prizma, ir aptuveni 2 metri. Jā, un kā jūs tikko redzējat, arī viņš nemeklē 360 grādos. Nu, tikko redzējāt arī, kā strādā 95. meklēšanas funkcija Scout 360 pret 75, kuram nav tā funkcija. Kopumā var pateikt, ja jūs pazaudējat, pieņemsim, prizmu ar 95,
viņš jūs atradīs, ja pat jūs esat aizgājuši tālāk, 75. Diemžēl būs jāatgriežas uz pozīciju, vai izmantojot arī geotrail, jūs varat norādīt savā planšetē pēc koordinātām, lai viņš atrod pēc jūsu, ja jūs ir iekšā, piemēram, GNSS modulis. Tātad, ja jums rodas jautājumi, droši rakstāt, zvanāt, rakstāt komentāros lejāzem. Subscribe! Jā, subscribe, like, share, tieši tā neaizmirstē tās visas lietas. Paldies par jūsu veltīto laiku. Atā! Čau!